šeit mums ir izdevumi. Man ir liels prieks, ka jūs esat sapulcējušies lielā skaitā. Un, ka ir gan vecāki, skolotāji, man liels prieks par jums visiem. Un šis ir īpašs vakars, jo šis koncerts ir kā dāvana. Dāvana Latvijai, bet dāvana arī jums visiem pateicība par skolotājiem, pateicība, protams, par viņu darbu. Un es īpaši lielu paldies, ka teikt vecēju kūcēs, jo viņi ir producenti šiem koncertam. Un šis koncerts ir ļoti daudz darījusi, lai šis koncerts varētu notikt. Un nosacīt šo koncertu var nosaukt mīlestību 16+, bet šeit 16 šoreiz nenozīmē gadi, bet gan 16 priekšnesumi. Un katrs no tiem būs savādāks, bērni ļoti dažādi, teiksim, tā kā ļāvā kursus jau. Nevērkli auši, bet katrs ir ar savu īpašo skaistu. Nodāju mums patīk ar klausīšanos un lai visiem ir jaunas vakars. Paldies! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sorry.